Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav. Valdošais mērens dienvidu puses vējš un gaisa temperatūra šobrīd no 13 līdz 16 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs daudz, bet dienas gaitā debesis skaidrosies un diena lielākoties ir gaidāma saulaina, bez nokrišņiem. Arī dienā saglabāsies lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs 20-25 grādus. Siltāks laiks ir gaidāms Zemgales centrālajā daļā. Rīgā šobrīd 14 grādi, mākoņu visai daudz, bet dienā Rīgā mākoņi izklīdīs, diena gaidāma saulaina, bez nokrišņiem un gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz 22-24 grādiem. Par to, kādi laikapstākļi gaidāmi turpmākajās dienās, tad naktī uz piekdienu bez nokrišņiem, piekdiena gaidāma saulaina un pat vasarīgi karsta, jo vietām gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 25-27 grādiem, un tiks pārspēti tās dienas konkrēties siltuma rekordi. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī sestdiena saglabāsies pārsvarā silts laiks, bet jārēķinās, ka sestdiena jau Latviju sāk šķērsot augstā atmosfēras fronte, sev līdzi nesot arī nokrišņus. Jau naktī uz sestdienu Kurzemē un centrālajā daļā ir gaidāmas lietus, bet dienā daudz viet līs, vietām iespējams arī stipras pērkona lietusgāzes, bet gaisa temperatūra vēl saglabāsies 18-22 25 grādu robežās tas sestdien dienā.